Kāpēc es sēžu jahā? Jo tikko es biju pakaļ sūtījumam un ārā ir ļoti augsts. Nu, ļoti augsts. Un es tagad sildos. Rokas liegu zem kājām, jo tur siltāks. Ar mums sazinājās Nintendo kompānija, kas atbild par Nintendo... Skandināvijas valstīs? Ja. Pareizi. Bet kā zināms, Latvija nav Skandināvijā, bet viņi grib izplatīties arī uz Baltiju. Viņi atsūtīja lielākajam Latvijas kanālam Funface TV arī kaut ko. Jā, nu, protams, bet arī jā, spēlējam kopā. Spēlējam kopā, jā, un viņi dabūja ātrāk atnāc, jā. Protams, tāpēc paldies. Bet kas tur iekšā ir? Bu. Kas? Tu čīmā izlidoji! What the fuck? Kas tas ir? Kas tas ir, apļi? What the fuck? Kā? Pagai, stop, tas ir jār... Viņš ir iesprūdis. Fuck! Wow! Nu ko? Šī ir jaunākā Nintendo konsole. Jaunākā! Un vislabākā! Jā, kāpēc viņa ir vislabākā? Jūs variet pie teļoka pieslēgt, spēlēt uz lielā ekrāna, un jūs variet paņemt līdzi un geimot līdzi ar... Trolejbusā! Autobusā! Es braukšu uz Ventspili, drīz es ņemšu līdzi īgrāt viņu. Pa ceļam. Man būs vismaz ko darīt. Man būs līdzi konsole, saprotiet? Ok, nu ko, taisam vaļā, pilnīgi jauns, fresh, tā ir serial code, to nevajag filmēt. Ok, nefilmējam. Bulin! Labi, labi, ok. Šito visticamāk es savu... nē, nepareizi. Šito var... nē, viss pareizi. Šito mēs noņemam. Kas te ir? Nintendo Switch Important Information. Important Information. Okay. To mums jāizlasa, jā. Tad ir VATS. Šis ir HDMI kabelis. Mums nevajadzētu, bet šis ir Nintendo Original HDMI cable. Ok. Lādētājs, jā. Jā, lādētājs šis ir. Ok, lādētājs. Kas šeit ir? Nu, tāds vadiņš, cik es saprotu roka. O, nē, puku. Lok. Tik kaut kādas podziņas ir. Tas sānā ir kaut kādas podziņas vēl. Ok. Konsolē. Nu, ok, to mēs atstāsim pagaidām tur. Un šitas ir vēl viens tāds pats? Jā, šitas ir vēl viens tāds pats. Nav nejausmas, kas šie par rīkiem. Bet spiežās ļoti kaifīgi. Ok. Kas tos tāds? Šī te var likt iekšā. Tos divus. Un var spēlēt ar čista. Un tipa pults tad tev būs. Jā. Jāma jāblin. Kas šis ir mums? Tā ir kaut kāda grāmata, vai? Tas Dark Station tipa. Kur paši to konsoli var likt iekšā. Bam. Bam. Re, kur viņš ir, un šeit iekšā slidinām konsoli. O, jā, tas bija skaisti. Ok, es te neko nesaprotu, bet visu, ko es saprotu, pilnīgi jauns. Smaržo, kā tikko no rūpnīcas iznāca sārā, jā. Nintendo Switch. Paga? Nintendo Switch. Ja marā pats Nintendo Switch, re, kur? Smagas pultis šitās ir. Un es domāju, viņas plastmasāins ir iegodīgi. Mani interesē, kā tie analogi viņiem ir ļoti kaifīgi. Nopietni kaifīgi, vai tas ir joks? Kaifīgi. Ok. Afigena. Reāli afigena. Šis ir pats galvenais. Reku, kā izskatās? Tā izskatās. Professional. Build quality. Amazing.
mēs nekādu important guide neskatāmies. Saprotam, ka vienkārši ieslidināt. Klikšķīts bija. Bija tas labi. Klikšķīts bija visku. Man liekas, būs kaifs īgrāt uz tādu iegodību. Baļīn! Nu ko, davai, mums pamēģinam ierubīt. Ieslēdzām. Jautājums viņš tačks, tačskrīns. Ar vibrāciju. Skaņa arī labi. Touchscreens viņam. Nu, ko lai sākam? Please read the important information document carefully before using this console. Ok. Next. Surprise, motherfucker! Labdien! Nē, mēs nedraucējam, jūs piedaliet. Cerams, ka nedraucējam. Es nevaru salasīt. Da, ZBM, atļaujiet darbiniekam strādāt. Jop. Nu, pastrādā, pastrādā. Mākstā. Es kaut ko dar. Pastrādā. Tu ko tu pateici? Es mums kaut ko es daru? Lūdzu, neklausies, ko es teicu. Vai? Man jāsauc jau? Jā. Connecting to the internet. Nu, kāds ir? Kāds sajūts? Mēs filmējam mūsu darbu. Alfigēna veci. Jā. Pēc cik liels. Successfully connected. Paldies tev par strādāšanu. Kungs, mēs ejam pro. Jā. You can enjoy Nintendo Switch on a larger screen by connecting to a TV. Šito visu filmē, ja? Var jā, protams. Later. We don't have a TV, we bums. We bums. Idiots. Detach the Joy-Con controllers. Do not press any additional buttons when detaching the Joy-Con. Hold the rear release buttons and slide the controllers up. Release button. Kaut kur šeit. Reku release button. Redziet? Redziet. Piespiežam un velkam. O, viens ir. Otrs ir. Easy. Use the left... Ko? Ok. Use the left stick to select next, then press A on the right controller. Next A. Es pat nezināju, ka viņam ir šī tāds pinwheel. Var arī atsevišķi. Use the console with the Joy-Con controllers attached or detached. Choose the control style you prefer. Tas ir pakaļā, iedomājies! Noliec vienkārši te un igrā šitā ten viss. Jā, jā. Mario Kart 8 Deluxe. Super Mario Odyssey. Šitas ir jaunais jā. Super Mario un viņš ir 10 no 10. Splatoon 2, tas ir, es nezinu, kaut kas ar krāsām saistīts. Ok, ieliekam Super Mario Odyssey. Pilnīgi jauns ir, ko vēl sīla virsa un Nintendo sīls. Ok, tā esmu maļā. Bam! Upo! Šitā izskatās vāciņš geimam. Jā. Informācija un reku pats games. Jā, redzēt. Ja mēs nodzīvojām līdz kādiem laikiem, ka atmiņas kartēs ir games tagad. Jā. Padomājiet. Crazy! Nav diski nekāda tagad roka, viņi... Games iekšā. Un reku arī viņš rādās, ok? Brīn, šitie ten arī vibrē. Reāli nav vibrē un kaifīgi okay. Vibrē. Jā, mums neinteresē. Kā ir start kodu? Mēs varam kaut kā skipu. Buļi! Tik kaifīgi rāda, what the fuck? Visu laiku vibrē un cilvēku tā. Cilvēku dzīvē tā. Izskatās vēl labāk nekā jūs redzēt. Pagad, tas ir 60 FPS vai kā? Ir stabil. Jā, tas ir 60 FPS. Ko es varu pateikt? Kādam ir...
Elgato Game Capture Card. Tieši tā, tu esi droši rakstiet uz Gmail, atdot vietu par velti. Jā, vai arī pa lēto varētu nopirkt. Jā, no mēs nopirksim, ja jūs gribiet redzēt strīmiņus, vai kaut ko tādu, jā, mums tieši reāli vajag Game Capture. Strīmus no Nintendo Switch var uztaisīt. Tieši tā, jūs pareizi dzirdējāt. Nu ko, cerams, ka jums patika šis vidiks, jums patika, nospiediet like. Milzīgs, milzīgs paldies Nintendo par šo te brīnumu. Padomājiet. Wow. Nintendo. Ne jau kaut kāda baltmaizes. Jā, ne jau baltmaizes iestāde, bet Nintendo. Baltmaizes iestāde. Es neko nesaprātu, bet jā, jūs sapratāt principu. Nintendo Switch. Nekad nedomāju, ka mums būs iespēja. Jā. Turēt rokas pie šitāda aparāta un uzspēlēt. Es ceru, ka mums izdosies dabūt klāt Elgato Game Capture. Jā, tāpēc ja nav nekāda īstenība, nevis Elgato Game Capture, lai mēs varam streamot spēles, kas ir uz Nintendo Switch. Ja jūs varat palīdzēt mums, rakstiet uz e-pastu. Jā, pa blātno var sarunāt. Blātno varam sarunāt. Aprakstā nav nekas jādām. Epats nav aprakstā. Nav nekāds aprakstā. Jā, cilvēks zina, kas mums ir kāds epats. Tagad tas ir viss. Cerams, ka jums patīk. Tiekamies nākamajās reizēs. Un... Viss!